Paldies deju kopai Atvasara, vadītāja Valija Virsgale. Es aicinu kolektīvu piecelties, lai mēs redzam, kam mēs aplaudējam. Paldies deju kopai Papardes. Vadītāja Ženija Daudziete. Kolektīvs nav zālē? Laikam nav. Izskatās, ka nav. Paldies deju kopai Sinda. Vadītāja Ženija Daudziete. Pārstāvis atnācīt, saņemt pateicību. Paldies, deju kopai Pīpenes, vadītājs Māris Brasliņš.